Šajā raidījumā redzēsiet Indonēzijas arhipelāga Balijas salu, dosimies izbraukumā salas iekšienē, apmeklēsim teātra izrādi un iepazīsieties ar kremēšanas rituālu. Jahta Milde no Austrālijas pilsētas Darvinas devās ceļā uz nākamo pieturvietu Indonēzijas salu Bali. Komandai bija jānoburā 753 jūras jūdzes. Ceļš līdz Balī nebija grūts. Būtu nepārāk stiprs vējš un ostas pilsētu Benoā sasniedzām 7 dienās. Pirmais, ko ieraudzījām, bija indonēziešu jūras transports. Dažbrīd likās, ka vietējie iedzīvotāji var pārvietoties pa ūdeni pat ar dēļu kaudzi. Balī praktiski bija vienīgā osta visā pasaulē, kur tika pieprasīts ievērot visas starptautiskās kuģošanas prasības. Jau Austrālijā mēs nosūtījām faksu uz Balī, kur informējām par savu ierašanās mērķi, komandas sastāvu un tika nosūtīts pat kapteiņa kvalifikāciju apliecinošu dokumentu. No mums tika pieprasīts algot kuģa aģentu, kas kārtotu formalitātes saistītas ar pārtikas un degvielas iegādi. Domājām, ka Balī kārtība būs lielāka nekā Austrālijā. Un še nu, skatāmies apkārt, bet tur braukā dēļu kaudzes ar motoriem. Un no kapteiņa cepurēm nav nesmakas. Indonēzijas arhipelāga atrodas Bali sala, par kuru mēdz sacīt, Bali ir tik nevainojami krāšņa, ka šķiet uzgleznota. Rīsa lauki uz teras veida laukumiņiem, kas atgādina pakāpienus uz milža pili pakalnā. Vulkāni, kuru virsotnes ietiecas debesīs, biezi auguši džungļi, garas smilšu pludmales, dzidrs zils ūdens, satriecošas sērfošanas iespējas un draudzīgi iedzīvotāji, kuri ne tikai izrāda savu kultūru, bet dzīvo tajā. Bali ir viena no romantiskākajām vietām zemes virsū. Nevelti tieši uz šejieni jaunlaulātie no visas pasaules dodas pavadīt medus mēnesi. Bali sala atrodas 8 grādus uz dienvidiem pēc ekvatora, kas ļauj baudīt siltumu visa gada garumā. Vidējā temperatūra ir ap plus 30 grādiem pēc Celsija. Tā ir tropu pludmales, maģisko kalnu, deju un ceremoniju sala. Bali ir viena no pēdējām hinduismu pilsētām Indonēzijas arhipelāgā. Pārējās salās musulmanisms jau sen ir guvis virsroku, kļūstot par Indonēzijas galveno reliģiju. Hinduismam vēl aizvien ir liela loma baliešu dzīvē. Par to liecina neskaitāmās krāšņās ceremonijas, svētki un festivāli, kā arī majestātiskie tempļi, kas džungļos izskatās gluži vai sauguši ar apkārtni. Bali atrodas 6 galvenie hinduistu tempļi. Pavisam salā šo tempļu skaits pārsniedz 20 tūkstošus, jo vietas, kur rīkot reliģiskā kulta rituālus, ir izvietotas katra balieša mājā. Saskaņā ar hinduistu kalendāru, kurā ir 42 dienas, ikvienā templī krāšņās reliģiskās ceremonijas notiek reizi 6 mēnešos, no rīta līdz vakaram, un tām gatavojas vairākus mēnešus iepriekš. Pie ieejām tempļos uzraksti informē, kuros gadījumos svētvietās ieeja ir aizliegta. Hinduisti izpratnē, viens no lielākajiem grēkiem ir asins uz tempļa zemes. Tāpēc svētvietās ieeja ir liegta sievietēm, ja viņām pēc dzemdībām nav pagājušas 40 dienas un arī mēnešreižu laikā. Tāpat templī nedrīkst ieiet cilvēki, kuriem uz ķermeņa ir atvērtas vai asiņojošas brūces.
Neviens šo noteikumu ievērošanu nepārbauda, bet saskaņā ar baliešu ticību neievērot šīs prasības būtu liels grēks. Batika ir vairāk nekā gadsimtu veca, iespējams tās pirmsākumi meklējams senajā Ēģiptē vai Sumērijā. Ir pierādījumi, ka audumu izmantojot īpašu tehniku, dekorēti jau agrākajos gadsimtos pirms mūsu ēras. Liecības par to atrastas vairākās valstīs Rietumāfrikā, piemēram Nigērijā, Kamerunā un Malī, vai Āzijā, Indijā, Šrilankā, Irānā, Taizemē un Malaizijā, bet Indonēzijā batikošana bijusi īpaši populāra. Pati batikošanas procedūra notiek šādi. Izkausētu vasku uzziež uz auduma, pirms tas tiek iemērkts krāsvielā. Vietās, kur vasks ir izsūcies cauri materiālam, krāsviela neiesūksies. Šauras vaska līnijas tiek veidotas ar tjantinga adatu, kas ir koka adata, kurai apkārt plāns metāla apvalks ar sīku caurumiņu, pa kuru sūcas vasks. Ir arī citas metodes, kā vasks tiek uzziest uz audumu, piemēram, šķidrā vaska pārliešana, vaska zīmēšana rotu un karsta vaska uzziešana uz izgrebta koka vai metāla stieples klucīša un uzspiešana uz audumu. Indonēziešu batikai, kas tiek lietota apģērbos, parasti ir sarežģīti zīmējumi. Tradicionālajos zīmējumos dominē dabiskās krāsas, bet mūsdienīgākajos ir lielāka krāsu variācija. Līdzīgi kā gleznošana, kogrebumi vairs netiek veidoti vienkārši dekorācijām tempļos un pilīs, bet gan pašu kogrebumu dēļ. Tāpat kā ar zīmējumiem, ietekmē no ārpuses rokdarbniekus iedvesmojas jaunām tēmām un stiliem. Īpaši pie Ubudas kogriezēji sākuši ražot ļoti stilizētas un iegarenas figūras, drīzāk atstājot koku tā dabīgajā stāvoklī nekā apgleznojot, kas iepriekš bija tradicionāls paradums. Jau no pirmajiem salas apmeklējuma mirkļiem mūs ielenca ielu tirgotāji, kas par niecīgu samaksu piedāvāja iegādāties vietējo meistaru roku darinājumus. Preces bija kvalitatīvas un lētas. Raksturīga iezīme, ka sākotnēji piedāvātā cena ir maldīga. Beigās, ja tu iegādājies preci, tad tā maksā 3 vai pat 4 reizes lētāk. Ar laiku, protams, tev tirgotāji apnīk, bet tad no viņiem tikt vaļā ir gandrīz neiespējami. Tā vien liekas, ka tevi ir nobildējuši un parādījuši nacionālajā televīzijā, kur ir pastāstīts, ka tu esi potenciāls suvenīru pircējs. Indonēzija ir seismiski aktīva zeme, bet atšķirībā no Japānas, tai raksturīgi vulkāni, kas aktīvi darbojas, spļaudami uguni un dūmus, nesot gan nāvi, gan labklājību. Devāmies apskatīt vienu no izcilākajiem Balī turisma apskates objektiem – darbojošos vulkānu. Vulkāniskie pelni un izvirdumu izmestie minerāli padara to apkārtni neiedomājami auglīgu un turienes dabas krāšņums pārsteidz pat pie tropiskās dabas greznības pieradušu aci. Tajā pašā laikā kalnu augstums dara ekvatoriālo svelmi daudz ciešamāku arī sausajā sezonā. Agunga vulkāns pēdējo reizi izvirda 2001. Gadā. Viens no traģiskākajiem tā izvirdumiem notika 1963. Gadā, kad svētais kalns pamodās tieši reliģiskās ceremonijas laikā, kas notika netālu esošajā hinduistu templī, līdz ar sakarsušo lavu aiznesot 11,000 dievlūdzēju dzīvības. Braukt pa Balī ar automašīnu ir ļoti interesanti. Kad mēģinājām noīrēt auto, tad mums tika piedāvāta iespēja izmantot mašīnu ar šoferi. Citu variantu nav. Tas mums likās apgrūtinoši, bet kad uzzinājām, ka par cilvēka dienu mums ir jāpiemaksā tikai pāris dolāru, nolēmām piekrist. Un paldies Dievam! Braukt pa Balī ar auto ir apgrūtinoši. Tūkstošiem motoroleru nesās un variet tev pa priekšu radot hausa sajūtu. Tu jūties kā siseņa pūlī,
Pirms katra pagrieziena šoferis ar skaņas signālu pī-pī brīdina, ka brauc pagriezienā. Nezinu, kam tas domāts, jo reāli tas kādu izglābt nevar. Mūsu auto šoferis notriec kādu moto braucēju. Konflikts tika atrasināts pāris sekundēs. Kad jautāja, kā vīri vienojās, kurš tad vainīgs saņēma lakonisku atbildi? Tas, kuram tiesības ir mazāk profesionāls, ir vainīgs. Ja tiesības ir vienādas, tad vainīgs ir tas, kuram ir mazāks braukšanas stāžs. Mūsu šoferīts bija profesionāls, tātad viņš pat nevarēja būt vainīgs. Pie tam, te uz ceļa neviens neprasa uzrādīt dokumentus. Viss notiek uz vārda pamata. Puisis, kurš tika notriegts un atzīts par vainīgu, nosauca savus dzimtas vārdu un dzimtas vecāko. Viss. Vairāk nekā nevajadzēja. Kad sākām braukt, šoferis paskaidroja, ka vakarā ieradīsies pie dzimtas vecākā, kurš arī veiks remontu. Pašā pussalas dienvidu galā uz stāvas klintskraujas atrodas viens no ievērojamākajiem Bali tempļiem, kas veltīts jūras gariem Pura Luhur Uluvatu. Uluvatu ir neliela pilsēta Bali dienvidu rietumdaļā, bet vārds Pura nozīmē templis. Templi ieskauj tā saucamais pērtiķu mešs, kurā savvaļā dzīvo daudz indonēziešu makaku šķirnas pērtiķu. Jau braukdami uz nākamo templi, kas ir visnotaļ slavens un atrodas okeāna krastā, mūsu gids mūs brīdināja. Kad dodieties templī, jums ir jāuzvelk saronga, kas ir lakats, ko vīrieši lieto bikšu vietā, un obligāti jānovelk saules brilles. Kāpēc? Es izbrīnījos. Izrādās, ka pērtiķi ir iemācījušies pelnīt sev iztiku zogot. Kad tu esi atstājis bez uzmanības savu somiņu, fotoaparātu vai brilles, tās momentāli tiks nozagtas. Tad no vietējiem tirgotājiem tev jāiegādājas riekstiņi, kur ir jāiemaina pret nozagto preci. Riekstiņi maksā kā dārgākajā restorānā. Tā vien liekas, ka primāti noslēguši vienošanos ar gidiem. Pie pirmās ēkas sastapām visai nelaimīgu meiteni, kas bija atbraukusi, kā vēlāk izrādījās, no Šveices. Viņas fotoaparāts atradās viena, bet futlārs otra pērtiķa ķepās. Meitene uz mirkli bija nolikusi to zemē, lai apsiet jostu. Viņa skaļā balsī sauca mērkaķim – Stupid Monkey, kas tulkojumā no angļu valodas nozīmē dumjais mērkaķis. Es smiedamies aizrādīju, ka diez vai Balī pērtiķi prot runāt angļu valodā un nolēma palīdzēt meitenei. Pienācās lietot brutālu spēku un uzbrukt primātam. Rāpos templī apņēmības pilns. To redzēdams, pērtiķis muka pāri korei un izlaida fotoaparātu no rokām. Laimīgā kārtā tas aizķērās aiz notekas. Arī futlārs tika nomests zemē, tiesa jau saplēsts. Tomēr mana bravūrība izgais, ka piezegos tuvāk citam mērkaķītim. Kad viņš atņirdza savas zobus, tad es sapratu, ka Rottweiler suns ir nieks salīdzinot ar saniknotu primātu. Pērtiķi gan vēlāk man atriebās, nozogot manu cepuri, bet arī to es ātri atguvu. No meitenes kā balvu es saņēmu skūpstu. Cik skaisti un romantiski. Vai ne? Turpinājumā redzēsiet turistiem organizētu teātra izrādi un kremēšanas procedūru jūras malā. Jahta Milda atradās Bali ostā Benoā. Apmeklējām kultūras pasākumu. Bali ir turistu zemi. Iku soļi ielu tirgotāji piedāvā izklaides iespējas. Stāsta par neaizmirstamiem skatiem un milzu iespaidiem, ko gūsim pēc kāda pasākuma apmeklējuma. Protams, ja esi apmeklējis valsti, tad ir nepieciešams ziedot arī kādu artavu mākslas attīstībai. Uz izrādi bija ieradušies daudz valstu turistu, kas ar nepacietību gaidīja izrādes sākumu. Visiem bija izdalīti bukleti, kas angļu valodā skaidroja izrādes saturisko pusi. Mūzika, deja un drāma Balī ir cieši saistītas. Patiesībā deja un drāma ir sinonīmi, tikai deja ir drīzāk drāma nekā deja. Lielākā daļa dejotāju nav profesionāļi, bet vienkārši cilvēki,
kuru dejo vakaros vai savā brīvajā laikā. Viņa mācās dejot, ilgas stundas praktizējoties, uzmanīgi sekojot eksperta kustībām. Parasti dejas ir kā lielisks stāsts, kurā skatītājs uzmundrina labos un novēršas, kad parādās ļaunais. Dejas ir ierastas gandrīz katrā tempļu festivālā, un balī tādu nav maz. Baronga un Rangda deja ir turistu iecienītākā deja. Šī ir ļoti krāšņa un patiesi triumfējoša krāsu un graciozu kustību izpausme. Dejā notiek cīņa starp labo Barongu un ļauno Rangdu. Barongs ir savāds veidojums. Pa pusēji pinkains suns, pa pusēji lauva, ko tālo divi vīrieši kā cirkus klauna zirgu. Baronga pretinieks ir Raganna Rangda. Barongs iemieso labo un aizstāv ciemetu no Rangdas, bet viņš ir arī nerātnes un jautrību mīlošs radījums. Vēlāk Barongs vairs nav klauns, bet gan aizstāvis. Abi pretinieki cīnās divkaujā, kurā Rangda pielieto savas maģiskās spējas. Baronga atbalstītājs teicis uzbrukt Rangai, bet Rangda noved viņus transā, kā rezultātā vīri cenšas ievainot paši sevi. Bet Barongs, kuram arī piemīt maģiskās spējas, izsaka burju vārdus, kas aptur vīriešu ievainošanu. Finālā Rangda atkāpjas sakauts, dievs ir atkal uzvarējis. Dejas beigās joprojām ir palikusi grupiņa ar transāsošiem Baronga atbalstītājiem, kas atgriežas atpakaļ reālajā dzīvē. Tas parasti tiek darīts, apslakot tos ar svēto ūdeni, kas iesvētīts iemērcot Baronga bārdu tajā. Balī dievam vienmēr ir jāuzvēr pār ļauno, un nav nozīmes, cik reižu skatītāji ir redzējuši izrādi, vai cik labi viņi zina iznākumu. Cīņa pati par sevi ir nozīmīga. Vērojot muzikantus, tā vien likās, ka visi vīri guļ un automātiski spēlē savus instrumentus. Rangdas raksturs ir oriģināls vēstījums faktos un tagad ievīts fantastiskā mītā. Vienpadsmitā gadsimta sākumā baliešu princis kļuva par Javas karali, Barano Erlangu. Viņa māte, Mahendra Datta, bija Javas princese, kura valdīja pār Bali kopā ar savu baliešu vīru Dharmo Dayanu, līdz kamēr vīrs, turēdams sieva aizdomās par melnās maģijas pielietošanu, izsūtīja viņu uz mežu. Kad Erlanga tēvs nomira atstājot Mabendra Datu par atraitni, viņa slepeni sazvērējās un izmantoja savu skolēnu grupu, kuri bija apmācīti melnajā maģijā, lai iznīcinātu Erlanga karaļvalsti. Rangdai bija skaista meita Ratna, kuru neviens no aristokrātiem nebūtu precējis bailēs no vecās raganas. Bet viņas kasta, kā Javas princesei, pieprasīja vai nu cēlu laulību vai nekādu.
Pirms Rangdu ar savu maģiju, kas bija pārāka par viņas pašas maģiju, iekaroja Mpu Bharda, Erlanga skolotājs. Viņa ar mēri bija nežēlīgi nogalinājusi pusi no Erlanga pavalsniekiem. Lai atklātu epidēmijas iemeslu, Erlanga pavēlēja saviem karavīriem nogalināt raganu. Viņa iebruka raganas mājā, kamēr viņa gulēja, un iedūra sirdī. Pēc izrādes apmeklējām arī pludmali. Zvejnieki pēc zvejas filka no ūdens savas laivas un sadalīja nomakšķerēto lomu. Atrodoties Balī, jāņem vērā vietējo iedzīvotāju paradumi. Piemēram, nedrīkst rādīt ar pirkstu uz cilvēku un it īpaši pieskarties cilvēka galvai. Labāk izvairīties no mīlas žestiem publiskās vietās, sēdēt, izstiepjot kāju kādu citu cilvēku virzienā, runāt par politiku, kliegt vai dusmoties. Nedrīkst iet tempļos šortos un ar lieliem dekoltē, skaļi runāt ceremoniju laikā, pārāk bieži aplaudēt izrādēs, ja vien tās nav speciāli turistiem. Konflikta situācijas no salas iedzīvotāju puses ir praktiski izslēgtas. Vienīgā nepatīkamā lieta, ar ko var saskarties turisti, ir trokšņis. Galvenie trokšņa avoti ir televizori un radio. Vietējie vienmēr liektos uz maksimālo skaļumu. Protestēt šādā gadījumā ir bezjēdzīgi. Pēc 5 minūtēm viss būs kā iepriekš. Balī iedzīvotāji bija sirsnīgi un labprāt pozēja filmu kamerai. Tomēr dažas lietas viņi nevēlējās īpaši afišēt. Piemēram, priekš televīzijas raidījumu gribējām iemūžināt kremēšanas procedūru. Mūsu gidi tikai solīja un solīja aizvest uz kādu no ceremonijām. Pat liela honorāra solījums nespēja viņus ieintriģēt. Nolēmām arī īpaši neuzstāt. Tā tomēr ļoti personīga lieta. Taču mūsu operators Aivars kādā no filmēšanas reizēm aizsoļoja līdz publiskajai pludmalei. Viņa uzmanība piesaistīja kādu ceremoniju. Izrādījās, ka viņš bija kļūst par liecinieku kremēšanai. Balī reliģija ir balstīta uz dieva pielūgšanu un cienīšanu. Tā ir hindu elementu un baliešu pamatiedzīvotāju kultūras savienojums. Pēc nāves ķermenis jāatlēž un jāatgriežas tā sākotnējā stāvoklī. Kremēšanas rituāls ir šķīstīšanas rituāls, kas atbrīvo dvēseli un garu no to laicīgās mājas uz zemes un atvieglo tā ceļojumu uz nākamo eksistences formu. Pēc cilvēka nāves viss ciemats palīdz sagatavoties kremēšanai. Mirušā ķermenis tiek nogādāts īpašā mājā, kur tiek nomazgāts un sagatavots. Mirušajiem tiek gatavotas un piedāvātas maltītes, tāpat kā citiem. Naktī pirms kremēšanas no tempļa tiek paņemts svētais ūdens, ko izmanto ķermeņa sagatavošanā un kremēšanas laikā. Jebkura nozīmīga ceremonija, kas nav veikta mirušā dzīves laikā, tiek veikta pirms kremēšanas. Daži balieši pirms kremēšanas organizēšanas tiek apglabāti vai arī kamēr tiek gaidīts piemērots datums. Kauli tiek izrakti dažas dienas pirms kremēšanas un tiek sagatavoti tādā pašā veidā, kā sagatavo visu ķermeni. Kremēšana ir priecīgs notikums, un tajā apvienojas viss ciemats. Pēc kremēšanas pelni tiek izkaisīti jūrā, tādajādi atdalot dvēseli no ķermeņa. Jahta Milda gatavojās pamest Balī ostu un doties tālā pārbraucienā pāri Indijas okeānam. Nākamajā sērijā redzēsiet gaiļu cīņas,
dosimies pāri Indijas okeānam un apmeklēsim burātāju iecienīto Kokos salu.